Jūties tāds baigais slavenais? Kā tev skolā, re, kur ir tas? Nē, tā jau nav, tā jau vēl nav. Jo klasē, Talsos jau vēl filmu nav bijusi. Bet, nu, klasbiedri tagad zin. Protams, ka viņi zina, viņi jau bijusi pirmizrāde. Ja. Ko viņi teica pa pirmizrādi? Pirmizrāde viņiem esot patikusi. Šis sākums. Nu, parādi, kā tur. Kā, nu šis ir sākums, un tad es viņu ielieku aprātā un pa vienam kadriņam projicēju uz aparātu, un tas rādās lielākajā ekrānā, un tad es uz katru kadriņu es kaut ko pasaku, kas tur ir domāts. Katru reizi jau es vienādi runāju, nu, es runāju tā, kā man sanāk, es apmēram līdzīgi to tekstu, un katru reizi nedaudz improvizēju. Tik ilgs laiks pagāja, kamēr tu šito uztaisīji? Šito es tāsīju, jo viņi dokumentēšu tās filmas tāsīšanu, no to es šo filmu es sāku apmēram jūlijā, kaut kur jūlijā sākumā un tā līdz apmēram līdz kādam novembrim tāsīju, jo viņi pa daļām brauc tie filmētā un filmē visu, bez apstāsts, kā es tāsīju šo filmu. Sākumā es šitās papīra filmiņas tāsīju tikai tāds interesantums, es tāds aizrautības, es gribēju redzēt, vai es pats un tu kaut kā lalalala kaut ko, bet beigās jau man tas tā iepatikās un es sāku un tagad jā. Noteikti. Man tas ļoti saista. Vispār filmas kā tādas. Tu esi pats skatīties? Es domāju, ka jā, es aiziešu vēlreiz. Gribas vēlreiz redzēt, jā? Jā, jā. Es tā aiziešu tā parasti skatītājs. Redzēs, ko viņas, kas ir, ko darīs. Tas forši izskatīsies. Es tā iešu tur iekšā. Jā, ja, protams, par to prasīs naudu. Ja tā filma būs bez maksas, tad jau nekas prieks nebūs. Bet ja tas maksās naudu, tā kā parastā filma, tad vispār jūs ļoti interesanti. Kā visiem prasīs naudu, es tā ejiekšu. Es, protams, paņemšu arī biļetē naudu līdzi, tā kā parasti skatītājs. Bet es gribēšu redzēt, vai viņi prasīs vai neprasīs. Man bija kā 10 gadi, man visas amerikāņu filmas tīpaši tās, kam bija cents likāt baigās aizliegt tās augsts, un viņas principā skatījos. Kā, jo es nedrīkstēju skatīties, viņas skatījos, jo tas bija aizliegt tās augsts. Šausmu filmas līdz 14 gadiem visas skatījos, kāds prieks man tagad no viņām. Es visu varu redzēt, man tas nekādu interesu vairs neizrast. Jā. Devītā es turpināšu iet vidusskolā, tad es domāju, es iestāšos kultūras akadēmijā. No sākums varētu izmēģināt par aktieru, stāšos abās vietās, gan par aktieru, gan par režisoru. Nu, un kurā es tikšu iekšā tajās, jo aktieros daudz grūtāk tikt, jo tur, protams, tā jau arī loģiski varētu būt, jo tur daudz vairāk pretendēt. Nu, bet režisors būs man galvenā nodarbošanā. Man jau arī saist aktierspēli, jo savās jaunākajās veidotajās uzfilmētajās jau filmās es arī pats tēlam, man tas vienkārši šis kīno process, viss tas man aizrauga. Tur man bija mākslīgās asins speciāli. Un var nopirkt veikalā, tas gan Rīgā jāpērk, bet to var nopirkt speciālas mākslīgās asins. Te es pats brūvēju asins, jo nevar tik īsti, jo viena tā buģiņa maksā 2 lats, taču nevar uzlikt tev uz vēl arī īstās asins. Šeit man bija tās pašs brūvētās, un šeit mutēs likt tāds, nu tāds veikalā pirktās. Un tur bija zīmogtinti, tuša kaut kāda, tad taisīja no tām odziņām dekoratīvām. Manās filmās pārsvarā tālu gan klasesbiedri. No citām klasēm, nu, pārsvarā skolas biedri. Viņi tādi atsaucīgi? Protams. Nu, ko nu maksāt jūs netaisos viņam? Kā maksāt? Viņi taču nav profesionāli aktieri. Man jāmaksā tādiem. Bet kas viņi nāk? Bet, protams, ka nāk. Nu, ko tad viņi darīs? Man jāmaksā par viņiem. Viņi varbūt tēlo normāli, varbūt viņi tēlo tā kā profesionāli. Nē, es neko neteiktu, ja viņi tēlot ideāli. Viņi ir trešo reizi perfekti notēlot, un vēl viņi būtu iemācījušies scenāriju no galvas un lēkā ierastos filmēšanas sagatavojušies. Visās filmās, tās, kuras uzņem pavasari, uznāk tāds filmu krīzes, kā es mēdzu, pats viņas devē. Tā, ka viss pats, es vairs nefilmēšos. Labi, es tad arī nefilmēju filmu, tad kādi jēgums bija ieguldīt darbu, labi, es dzēšu visu ārā. Un tad tā, labi, es arī nefilmēšos, man jau nevajag. Un tā mēs pasakām, izdzēsīs ārā nākamajā dienā. Nāks pafilmēties, jā? Labi. Kādi jāig man uzņemt filmies, par to neko nedabūt. Nu, tagad darījums. Nu jā, forši. Man ir 3 veidu pārdošanas iespējas. Viena ir paraugt versītos par brīvās sur, bet tā tik sliktās, viņa speciāli uz tā sliktā kvalitātē, lai tas būtu tikai kā paraugs filmā. Nu, tur ir lieliem burtiem pa vidu. Paraugs uzrakstīts, ļoti pikseļā, un speciāli uzstājas tā, lai skaņa atpaliek, lai nebūtu baudām tā filma, bet tas ir kalpo tikai kā tāds izziņas materiāls, kāda tā filma būs. Nu, otrā versija, nu labi, es nesaukšu, kas tajās versijās ir, bet nu, man 3 versijas katra ar vien labāk. Un tā es iekasē par savam filmiņām naudu. Cik tu iekasē? Cik tu brauc pa filmu? Nu, lielākā versija, super DVD, 2 diski izlas ar maniem komentāriem, aktieru komentāriem, trailerīšiem, visiem blablabla, papildus pielikumiem un vienādzi kā filma, tas man maksā 4 lati.
Un tad ir viena diskusija, pilnīgi papīra vācijā, bez nekādiem noformējiem ar copy protection un visiem tiem. Un tas maksā par lats 50. Protams, es ar to pirmo disku, kas par lats 50, kuram nekā nav tikai disks, uzvedin skatītā, lai viņš pirk to par 4 latiem, jo tur viss iespējamais. Protams, ka... Tad jau tev tāda biznesmiņa domāšana. Nu, bet, nu, protams. Nav jāskat, bet tur jau nevajag tāds matemātikas zināšanas. Algebra, fui, kas tur ir kaut kāda skaitlīša jātājas, kaut pilnīgi kaut kā teorētiski tas viss tur notiek. Stūd. Bet priekšrežisori jau tas arī noderēs. Kur matemātika. Tas noderēs? Man tas nenoderēs. Lai es aprēķinātu, es nezinu, polinomas, šitās te kvadrātriņomas, blablabla. Es visu to jau sazinu, man viss tas sajūk putrāt, kad man jātas jāmāt. Kā domā, naudai dzīvē liela nozīme? Es domāju, ka ir. Liela nozīme vismaz mūsdienās. Ja tu to naudu iztērē savam hobijam, nevis tāpēc, lai tev vienkārši būtu vairāk naudas un tu lepni dzīvot, bet ja tu iztērē to savam hobijam un ja tikai to naudu tērē tam, kam viņi ir vajadzīgs, uzskatu, tam ir ļoti liela nozīme dzīvē, bet ja tu sāc, ja tev viņi ir par daudz un tu viņu vairs nezin, ko likt un tu arī nevienam viņu nedod, nevienam nezinu neko, tu tikai sev viss vāc sev, tad arī nauda kalpo par ļoti sliktu. Kāds vēl aizrošinās tev? Galvenais šperniņš, tas mopēts Rīga 13, tas man ļoti aizrāk. Cik dot viens tāds? Jā, man ir šeit, jā, ejoši, bet es viņu gribu atrast savu pilnīgi oriģināli, tieši tur jau tas foršums. Es viņu dabūju no viena savu klasi, bija pilnīgi sliktā kārtībā, viņš bija pilnīgi pārkrāsots, sadeformēts, un es viņu savēc jau tādā kārtībā, kā viņu jau smuks riktīgi izskatās. Bet nu, man vēl jādabū ir tās dekoratīvās detaļiņas, dekoratīvās, visi plastmasiņas, gumiņas, kas viņam kādreiz, un bez tām es uzskatu, viņš nav pilnīgs, un es ar viņu nebraukšu, kamēr es viņas nedabūšu. Es klasē esmu tāds, es esmu vienkārši neitrāls. Man nepatīk nevienu kopēc, un tāpēc cenšos būt savādāks. Vienalga, ja arī man iznāk, to es neuzskatu par plaģiātismu. Es daru visu to, kā es to uztveru, un kā man tas liekas. Un es neskatos nevienam ne pa kreisu, necenšos tur tā kopēt visu. Man nepatīk sev vērtēt, jo man tas... Nē, es... Kāpēc? Nu, nepatīk man tas. Citi lai man vērtē, bet es pats sev nevērtēju. Tas man vienkārši nepatīk. Tas ir no kaut kāda rakstura iezīmē atkarīgs, no kautrības vai no kaut kā... Es nezinu. Vienkārši tas man tā ir. Es sev nekad nevērtēju un par sevi neko nelielu, jo es uzskatu, ka tas man padara tikai muļķi lomā un ka tas vēl atņem man visu to. Jo es daru tā, kā es daru, un es skatos ne pa labi, ne pa kreisi, tikai eju uz priekšu. Un skatītāji ir tie vērotāji, kas man vēro no malas. Un tas ir pats galvenais. Jo, ja tu skatīsies no apkārt, tu novērsīsies no galvenā ceļa, un tev arī nekas tur beigās neiznāks. Tikai tā pārtīsies, tā, kas tad tur priekšā, tā. Tāpēc es eju un daru. Es turpināšu strādāt un pilnveidoties, kamēr man iznāks. Es neredzu, es citam savā dzīvē neredzu nekādu jēgu. Nu, jo katram ir savs aicinājums uzskat dzīvē un nevar darīt kaut ko citu, jo tas man nepatiks dzīvē, to skaidru zinu.